Trīs dienas prasīja, lai nokļūtu no Lake Louisas līdz kempam. Gandrīz vēl tagad jāpārsēž šajā braucamajā un 17 km pakmaņainu ceļu došos tālāk. Tas tik bija brauciens šoreiz uz nometni no Lake Louisas līdz Laronžai 1200 km. Tos gan sadalīju 2 dienās, un pēc tam no Laronžas līdz kempam. Bet Saskatčevāna piedzīvoja baigos plūdus tieši pēc tam, kad mēs devāmies prom no kempa, jo šajā ziemā bija pārāk daudz sniegs, un līdz ar to ceļi daži tika izskaloti, kā rezultātā baigais līkums bija jābrauc caur Prince Albertu un atpakaļ uz ziemeļiem. 7 stundu vietā 13 stundas sanāca, un atsevišķos posmos joprojām ceļš vēl diezgan dubļains, un ar ātrumu 20 km/h dažkārt braucām. Bet tagad laikam laiks ir izpakot šo brīnišķīgo transporta līdzekli, atgriezties savā teltī, izbaudīt laiku vienatnē, un pavisam savādi šis kemps izskatās bez sniega, un šis ceļš arī ar sniega mods bija krietni ātrāks. Tagad apskatāmies, ko Elis ir sastrādājis šajās dienās. Tie prieki bija diezgan īsi, jo šodien man jau no mājas ir jāizvācās. Tur man viss ir sakrāmēts, es nezinu, kurš man palīdzēs ar šo visu, jo Aldis jau ir prom. Un jāsaka godīgi, esmu ļoti saskumusi. Pārvākšanās process bija ļoti interesants, jo mantu man ir neticami daudz. Nedaudz parādīšu savu bardaku, lai redzētu gan pirms, gan pēc. Tāda pieticīga istabiņa, tā visas manas mantas, protams, ir mazais leduskapīts arī, un šeit privātā vannas istaba. Virtuves gan nav.
mēs gribējām atnākt pēc mašīnas, braukt uz pārtiks veikalu, un tur policija un saka, ka briedis un lācis cīnās, un mēs tur nevaram tikt pēc savas mašīnas. Un tā, laikam, notiek tikai šajā nacionālajā parkā. Mums būs jāpagaida, ka viņi būs izkāvušies, un varēsim iet pēc mašīnas. Nogaidījām vairāk kā stundu, beidzot ceļš ir vaļā, un varam paņemt mašīnu un doties tālāk. Tas bija interesanti, žēl, ka neko neredzējām no tās lielās cīņas. Tagad aptuveni nedēļu nometnē būšu viens pats, un tad jau pirmie ļaudis sāks arī ierasties, bet līdz tam, kas tam man te ir jāsadara, jānokrāso gandrīz visi lieveņi, virtuvi jau nokrāsoju, jātiek galā ir ar riepas nomaiņu piekabei un bļāviens tur viena skrūve. Ar visu vītni griežās riņķī, tā ka tur būs nedaudz arī jāpaeksperimentē. Durvis dažas ir jāsatais pēc ziemas nosēdušās, un vēl šādas tādas darbus var atrast. Un tagad izskatos ļoti svarīgs, būtu labi, ja būtu baigais profiņš ar šo rīku, jo nedaudz uz ziemeļiem Saskačevānā lācis vienu cilvēku ir apēdis. Tā ka, kā man darbdevējs teica, čali staigā ar šo te apkārt, nesot baigi droši. Te ir riepai fleksis tomēr bija vajadzīgs, un no tās skrūves nācās šķirties. Grūtākais jau to cisternu bija dabūt nost un atpakaļ, jo tur vismaz puse tilpuma joprojām ir ar degvielu, kādi 100 litri, svars diezgan normāls. Krāsošanas darbi pabeigti. Nav perfektākais, bet priekš nometnes standartiem esot labi. Interesanti pieredze šeit nometnē sanāk. Nekad pirms tam ugunsdrošības smidzinātājs nebija uzlicis, un šoreiz bija vienkārši jāizdara, un prieks par sasniegto rezultātu. Būt bez Aldi patiesībā ir ļoti grūti. Ir jau pagājusi viena nedēļa, un dienas, kas ir tādas brīvākas, es cenšos aizpildīt, lai tomēr nebūtu tās skumjas un ilgošanās tik liela. Un šodien patīkam saulīt, uzvilku šortus jau, un es domāju, iziešu pasteidziņā. Lai vismaz ir kaut kāda aktivitāte, un pēc tam varbūt arī uz sporta zāli. Pamanīju, ka tur no kokiem ir simtiem mazu zirnekļu tīkliņu novilkti. Tā, ka es domāju, ka kamerā arī viņus redz. Daudz līdz nākamajam kokam ir diezgan tālu. Apbrīnojami. Es tiešām katru dienu esmu tik ļoti pateicīga
par visu, kas ar mums notiek. Par spīti šai atšķirtībai, kas mums ir jāpiedzīvo, es domāju, ka viss būs tikai uz labu. Kā var neizjust pateicību dzīvojot šādā vietā? Ārprāts. Paradīze. Ļoti skaisti dzied putni. Fonā pat dzirdēju, kā nokrīt lavīna ielajā. Ik pa laikam viņus dzird, izklausās pēc pērkona. Man pašai liels prieks, ka esmu atgriezusies arī sporta zālē, ka man šāda iespēja ir, jo tur aizmugurē zaļais jumts, tur aiz tā es dzīvoju. Un mana sporta zāle ir šajā ēkā. Līdz ar to nav vairs nekāda atrunu. 3 minūtes, ko aiziet, un jāatsāk beidzot trenēties. Par cik nometnē taisīsim slapjās toaletes, būs man jāiemācās braukt ar šādu mazu aparātiņu. Angliskajā viņu sauc par skid steer. Neesmu nekad braucis ar šādu. Nedaudz parādīja man, ko tie kloķīši nozīmē. Nav priekšējās durvis, līdz ar to dabiskā ventilācija būs. Ar šo var kustināt lāpstu, ar šo uz priekšu, uz atpakaļ pa labi, pa kreisi. Ir arī radio, bet šeit nekurienē gan neskan. Atpakaļ skata kamera, arī spoguls, un šeit var vēl dažādas funkcijas regulēt. Šorīt esmu agri cēlusies, jo šodien paredzēts iet pārgājienā ar draugu Maiklu no Čīles. Ļoti ceru, ka šie mākoņi izklīdīs un tomēr būs nedaudz saulaināks un siltāks nekā visas iepriekšējās dienas. Varbūt ir diezgan labs kāpienam, bet, lai būtu virsotnē, gribās tomēr arī kaut ko redzēt, nevis sēdēt mākonī.
sākums takai pie Emeralda ezera. Plāns doties uz Hamiltona ezeriem un Emeralda virsotni. Takas garums apmēram 10 km un diezgan arī jāpakāpj augšā. We are almost there. You're a liar. Like 5 minutes. No. You said that hour ago. Nav tā baigi iet pārgājienos šogad. Tā kā nav tik viegli man neiet, jā, diezgan stāvs arī. Un tas, ka tas lietas varētu beigties, tad jau būtu visam labi. Ceļam arī sniega nogrūma zona. Izskatās širā. Droši vien lavīna. Pavasarī, kad tikko sāka kust gāja tur lejā. Wow. Nu, te noteikti ir bijusi kāda lavīna. Un nevienu gadu vien. Huhu. Esam klāt. Llegamos. We are here. I got it. Are you okay? Oh, yeah, my hands are cold. Oh. But it's fine. It's a real winter wonderland here. Ejam jau atpakaļ, jo ir ļoti augsts. Šeit arī sniega. Es pa ceļam ēdu maizīti, jo vienkārši bats ir nereāls un nav kur pat apsēsties. Un tas sniedziņš ir tāds diezgan slidens. Un te brīžiem liekas, ka uz dibenu slīdēšu lejā. Ļoti augsti palika, jo, kad tu kāp kalnā, tev ir karsti, bet tagad, kad esi jau kalnā un lejā ļoti viegli, ir augsti. Rokas knapi jūtu. How are you feeling? Better now. Happy you're out of there? Nevar jau tikai atpūsties, ir arī jāpastrādā. Esmu atgriezusies Luīzes ezera ciematā un savā iepriekšējā darbiņā. Rācija jau skan, un šodien mūs lutina ar sniedziņu. Tā kā vasara kaut kur kavējas.
8. jūlijas un 52. diena jau nometnē. Tad beidzot ir laiks doties ceļā.